Re, viss ēters ir te! Nu, mums, kas nedzer alu, ir jāmaksā par tiem, kuri nezina savus limitus. Bet es tiešām nezinu, ko mēs citu šeit varam darīt. Nu, mēs... Okay. Nacionālā teātra aktieri ģērti 70. Gadu puķu bērnu stilā. To veidoja scenogrāfa un kostīmu māksliniece Ieva Kaulija. Savu dzīvi viņa izdzīvo lielā privātmājā – komūnā. Tā saucas arī Dāņu dramaturga un kinorežisora Tomasa Vinterberga un Mogensa Rukova Lūka. Ideālā pasaule Rietumeiropā, par kuru reiz sapņoja arī mūsu tā laika puķu bērni. Tas jaukais šajā darbā, viņš ir ļoti paties, ļoti uz novērojumu, no tiešām atmiņām balstīts, ka viņā ir arī, nu, arī daudzas tādas skaudras realitātes, nu, kā tā realitāte bija ārpus tā, nu, ka viņa nepaliek tajā ideālu un viena festivāla ietvaros, jā, ka tā bija dzīve. Eriks un Emma. Pazūt savā istabā un mīlējas uz kailas dēļu grīdus. Mēs visi ilgojamies būt brīvi un bez robežām. Un tad mūsu paša dzīves, mūsu paša izvēles vai vēlēšanās parāda, re, kur tās robežas ir, ka no viņām nevar nekā aizmukt. Lūgai par kopības sajūtu, par individualitātes attiecībām ar kopības sajūtu. Ideāls pasaules modelis tiek apspriests pie liela pusdienu galda. Klātesoši ir arī brīvā mīlestība un poligāmija. Un komunas sajūtas mainās brīdī, kad Ērika dzīvē parādās cita sieviete. No mana aspekta ir tāda ļoti aktuāla 40-50 gadnieku vīriešu, ja, krīzīte. Šī ir komunā! Tu vispār saproti, ko tas nozīmē? Šī ir demokrātija, te nav galveno! Kas notiek ar ģimeni, kas notiek ar tavām attiecībām, kad tu varbūt pats netiec galā ar sevi? Arī tur valdīja poligāmija, bet tas nemainīja to, ka cilvēki bija greizsirdīgi, cilvēki apvainojās, cilvēkiem sāpēja. Nu, un lai kāda tā sistēma būtu, mums ir kaut kas, ko mēs gribam paturēt kā daļiņu sava. Izrādes komūnas skaņu celiņu ar 70. Gada mūzikas stilistiku veidojis Normunds Zālmanis. Tā ir būtiska laika zīme, jo visi izrādes varoņu skatūs ir nobrietuši cilvēki. Viņi šajā komūnā ir izauguši. Man arī patīk Lūgā tas, ka viņi nav tādi 20 gadnieki, kas nu ir saindējušies ar šo puķu bērnu ideju. Un tad nē, viņi ir cilvēki ar jau nobriedušu prātu, ar sakārtotām dzīvēm, ar karjerām, labām karjerām. Un tad pienāk tas brīdis, kad gribas kaut ko vēl, vai tad dzīve ir tikai nu, tā kā kaut ko sasniegt. Nacionālā teātra Lielās zāles iestudējums komūna pirmsrāda piedzīvos 7. aprīlī. Linda Ģībiete, Nacionālais teātris, Ilze Strenga, Igors Štāds, Latvijas televīzija.